viennieks mums neko nedod. Tātad, labs, šķirām 207. Lapusi. Visus piemērus šoreiz ne, 1 līdz 3. Un 4, 6, ne, 5, 7, 8. 5, 7, 8 tie piemēri. Principā šodienas darbs. Ir. Ielieka tur moduli noteikti. Jā, es tūlītās paskaidrošu, kāpēc. Un arī definīcijā jau varat ielikt. Kāpēc? Tas, es arī saprotam, ka ja pieņemsim Q būtu, nezinu, mīnus viena puse, tad iepriekšējā piemērā, kas mums sanāk? Pirmais būtu viens, nākamais būtu mīnus viena puse, tad būtu viena ceturdaļa, mīnus viena astotdaļa un tā tālāk. Bet tā ideja ir, ka viņi ir divst pēc absolūtās vērtības. Ja? Tad nedomājot par zīmi, viņi ir divst. No tā ir tas vārdiņš divstoši. Ja? Idejas pēc absolūtās vērtības. Ja. Vajadzēja, kaut kas man bija ķeries galvā. Protams, atkal mēģinam bez grāmatas risinājumu. Es izslēgšu kameru, tad, kad pats pildīšu.